Šonedēļ raidījumā Ķepa uz sirds skatieties. Lielā talka dzīvnieku patvērsmēs. Kā varam palīdzēt? Kāpēc Normundam Rutulim patīk aktīvi suņi? Cik liels ratums Latvijā ir melnie krievu kaķi? Ēzelis, ponijs un āzes – trīs izglābtie vienā sētā. Kā Ingrīdas ūdres kaķis tiek galā ar sētas vārnām? Skatieties Ķepa uz sirds sestdien 10. No rīta LTV 1. Atkārtojums svētdien 15.30.